Ar Ilzi Zoltneru, Luminor korporatīvās pārvaldes vadītāju un INY partneri Guntaru Krolu šodien runāsim par ilgtspējas nozīmi uzņēmējdarbībā. Par to, kādi ir iegūmi un potenciālie zaudējumi, pievēršot vai varbūt arī nepievēršot pietiekam uzmanību ilgtspējas aspektiem. Ilgtspēja. Šodien mēs esam sabulcējušies šeit, lai parunātu par ilgtspēju uzņēmējdarbības kontekstā un tiem nezināmajiem, kas varētu teikt viņus saskaitot, mēs nonākam pie vārda ilgtspēja. Varbūt rindas kārtībā mēs varam katrs pateikt, ko jūs saprotat ar šo vārdu ilgtspēju, no kā viņš sastāv. Nu, sāksim ar Ilzi. Nu, jā. Tas ir mans mīļākais, viens no mīļākajiem tematiem, tagad ilgtspēju. Manā skatījumā tas ir ne tikai zaļā enerģija, ne tikai zaļā dzīvošana, bet trīs komponentes. Tā ir vide, tas ir sociālais aspekts un tas ir pārvaldības aspekts. Tātad moderni to sauc visu par ESG. Tā kā mēs kā banka skatāmies visus trīs aspektus kopā, kad mēs izvērtējam uzņēmumu. Man liekas, ka šeit vērtīgi arī piebilst, ka Luminors ir pirmā banka, kas ir iegūs arī labāko ESG scoring, spriežot pēc decembra ziņām. Mēs ieguvām labāko skoringu, tāpēc es domāju, ka mēs pirmie sākām apkopot šos datus. Es domāju, ka pārējām lielajām bankām būs tāds pats labs skorings kā mums. Guntar, tu esi konsultants un strādājis INY jau daudz gadus. No tava skatu punkta, kas ir svarīgākais ilgtspējas šajā te vienādojumā? Svarīgākais, manuprāt, ir atrast šo ilgtermiņa stratēģijas modeli, kas būtu pielāgojums visiem ESG kritērijiem nākotnē un katram uzņēmumam tas būs tāds ceļojums atrast šo jauno biznesa modeli, jo viennozīmīgi diezgan daudz būs jāpamaina gan stratēģijas, gan operacionālā darbība katram uzņēmumam, lai gan sasniegt formālos mērķus, gan arī spētu nedaudz izcelties un varbūt iekarot daudz labāku pozīciju tirgū tieši sasniedzot šos mērķus. Varbūt nelielai provokācija, pat izteikšu tādu tēzi, manā skatījumā, tā kā tu saki, tieši uzņēmuma stratēģija, iespējams, šobrīd daudz lielāka nozīme ESG kontekstā, nekā, pieņemsim, CO2 pēdē, nu, pa ko ļoti daudz runāja. Kā jums šķiet no jūsu skatu punkta? Es tagad ar sākšu ar praktiskiem piemēriem, ko mēs izvērtējam, kad mēs lemjam par uzņēmumu vai piešķirt vai nē kredītu. Tad pirmais, ko mēs skatāmies, jā, kad ir šī zaļā stratēģija, jā, ir skatāmies, ja tas ir nekustamais īpašums, tātad kā uzņēmums plāno nokļūt līdz tam A klases certifikātam, bet ko mēs vēl paralēli skatāmies un kam ir vienāda nozīme, tas ir, kāds uzņēmums ir īpašnieku attieksme pret šādu stratēģiju un cik sociāli atbildīgi ir gan īpašnieki, gan vadītāji. Piemēram, es zinu, Māri, tu esi zemesargs. Tātad mūsu bankas skatījumā tas nozīmē, ka tu jau esi atbildīga persona. Okay. Tātad tu visticamāk nepārkāpsi sankcijas, jo tu esi jūsties valstiski atbildīgs. Tātad tev tiek ielikt plus uzreiz automātiski. Tikai to noskorēt, ka tu esi zemesardzē, tev automātiski ir plus zīme. Tātad tas ir tas, ko mēs izvērtējam. Mēs izvērtējam noteikti arī visas vadības kapacitāti, kā viņi ir sociāli orientēti, ko viņi, kāda ir mēdīju atsaucība pret viņiem, kā pret sociāli orientētiem vadītājiem. Tagad tas viss ir kopums. Mēs aizmirstam to, ka tikai tas financial standing ir svarīgākais. Bankai ir svarīgākais, ka jūs ilgtermiņā uz to strādājat. Jo mums kā bankai ir savi mērķi, kas mums ir jāsniedz šajā zaļajā kreditēšanā. Guntar, kā tev liekas, ko uzņēmuma vadība akcionāri šodien varētu darīt, lai pielāgotu ar šiem izmaiņām bankas prasībās un kredītņēmēju pieprasījumu izvērtēšanā? Jā, ja drīkst, tas sākšu varbūt ar to, ka bankas prasības nav gluži vienīgais iemesls, lai sāktu par šo domātu, lai arī tam ir pozitīvi aspekti. Es varbūt par to vispārējo ietvaru apskatītos sekojoši ir vēsturiski uzņēmuma stratēģijā bijis uzsvers uz vērtības maksimizēšanu, uzņēmuma vērtības audzēšanu, finansiālais novērtējums, akcionāru peļņa, dividendžu izmaksa, vērtības pieaugums un tālīdzīgi. Ar šo izmaiņu ilgtspējas domāšanā mēs skatāmies vairāk uz visām iesaistītajām pusēm, lai šī vērtība tiek vairota
visiem stakeholderiem, visām iesaistītajām pusēm, gan darbiniekiem, gan sabiedrībai, gan sabiedrībai kopumā. Un šajā gadījumā tiešām pārēja un, teiksim, varbūt tāds atskaits punkts uzņēmumu īpašniekiem un vadībai pārdomāt, vai vispār mums jāturpina darīt tas, ko mēs šobrīd darām. Varbūt kaut kādas komponentes mūsu uzņēmumā vai mūsu uzņēmumu grupā ir tādas, kur, nu, tomēr mēs saprotam, ilgtermiņā nu, nebūs atbilstoši labākai praksei, nebūs ilgtspējīgi, varbūt vispār no kāda biznesa virziena vajag atteikties. Varbūt kādreiz vajag 5 reizes vairāk investēt kaut kādā citā virzienā, kurš būs gan vērtīgs no šī kopējā viedokļa visiem stakeholderiem, gan arī uzņēmuma vērtību maksimizējošs. Un šis varbūt ir tāds labs iniciators šobrīd pārskatīt uzņēmumu stratēģiju kopumā priekš ilgtermiņa vērtības radīšanas, jo īstermiņā nooptimizēt, teiksim, uzņēmumu pelnītspēju gada divu perspektīvā, nu, jā, tur uz to ir gan daudz uzsvers ir bijis daudziem uzņēmumiem, bet radīt ilgtermiņa vērtību, kas varbūt var arī nozīmēt īstermiņa finanšu vērtības samazinājumu, jo nu, tomēr šīs iniciatīvas maksā ievies nedaudz, un tas finanšu rezultāts var īstermiņā būt nedaudz negatīvāks, bet šo ilgtermiņa vērtību audzēt vajadzētu. Man ir tā kā nojausma, ko Guntārs to domā, varbūt tās Ilze var iedot kādu piemēru kontekstā to, ko Guntārs saka, ka tātad upurēt kaut kādu īstermiņa rentabilitāti pret ilgtermiņa vērtības pieaugumu. Jums ir bijis varbūt kādu pieredzi pozitīvu šajā kontekstā? Tā, tagad tu man uzreiz tā pajautāji. Noteikti, kad ir, jā. Kā es jau minēju, mēs kā banka esam devuši apsolījumu saviem investoriem, ka mums līdz 30. gadam būs aptuveni vismaz 700 miljoni. Tas saucamies zaļais portfels vai ilgtspējīgs, un līdz ar to mēs arī izskatām. Tas, ko mēs redzam, mums ir bijis pāris gadījumi pagājušā gada laikā, kad uzņēmumi ir ieguldījuši ar mērķi. Es no tā nenopelnīšu šodien, man šodien tas papildu izmaksas, bet es ilgtermiņā man būs šis zaļais certifikāts, tas ir 5-10 gadu jautājums, bet es tur nokļūšu. Un es būšu efektīvāks nekā mani konkurenti, tāpēc, ka man šis finansējums būs pieejamāks, un uz maniem potenciālajiem investoriem skatīsies daudz labāk nekā uz pārējiem. Bet tikpat labi es varu pajautāt tev, jo tu pārstāvi investors, un jūs esat šim procesam gājuši cauri. Kā investors skatās šo visu? Nu, jāsaka tā, mūsu pēdējā obligācija emisija, kas bija 3,7 reizes laikam parakstīta, man liekas, bija tāds labs signāls, ka tādu uzņēmumiem, kas ir šajā vidas resursu saglabāšanu atkrituma pārstrādē ir, nu, varētu teikt, zaļš zīmogs virsū zināmā mērā, lai gan mēs tās nemitējām galīgā zaļās obligācijas. Ja mēs paskatāmies uz tām investīcijām, ko mēs veicam, es teiktu, ka mēs, kad mēs teiksim energoefektivitātes virzienā, nu, piemēram, CNG mašīnas, mēs pirms kādiem gadiem bijām pirmie, kas sāka CNG mašīnas izmantot, ar domu, ka tur ir mazākas emisijas. Protams, šobrīd gāze ir super dārga un it kā nav ekonomiskā pamatojuma šo mašīnu izmantošanai, salīdzinot dīzeļu mašīnām. Bet vides ilgtspējas kontekstā, mazākas emisijas, foršāka darba vide cilvēkam, vieglāk viņas administrēt, jo nevar nozagt degvielu, ja viņi vienkārši uzpild vienā vietā. Tā kā es teiktu, ka CNG mašīnas ir tāds ļoti triviāls, bet piemērs, kas atbilstam. Jā, tā kā tas ir arī, mēs tieši tā, kā tu teici, mēs šī gada laikā veiksim visiem saviem klientiem šīs te emisiju uzskaiti. Tik tad ir šis faktiskais emisiju izlietojums, un no tā tad arī banka skatīsies īstenībā, ko tad bankai ir izdevīgāk kreditēt. Un tādī momentā tas jau tiks ņemts vērā kredīta lēmumu pieņemšanas brīdī. Es varbūt papildināšu arī tādā vispārīgākā situācijā, ne tikai attiecībā uz kredīta resursiem, bet arī uz uzņēmumu pirkšanas pārdošanas darījumiem. Tā ir mana ikdiena, ar ko es strādāju, un uzņēmumu iegādes gadījumā stādāmies priekšā kādu ārvalstu investoru, kurš grib iegādāties, teiksim, Latvijas labi strādājošu uzņēmumu. Pēc tradicionālās prakses tiek veikt finanšu nodokļu juridiskā izpēta, saucamais due diligence, padziļinātā izpēta. Mūsdienās aizvien populārāk ir tieši ESG izpēta, due diligence, lai pārliecinātos, vai uzņēmums jau kaut ko dara. Es nemanāju par formālām atskaitēm, kuras būs tikai nākotnē, bet jau šobrīd kāds ir progress.
Un tad mēs skatāmies, un teiksim, ja investoram ir iespēja salīdzināt šo investīciju iespēju ar citu uzņēmumu, kurš varbūt ESG jomā nu, galīgi nav progresējis. Nu, ilgtspējas jautājums nav domājis, nav risinājis, varbūt noliedzis pat un tam līdzīgi. Un tad jautājums, kurā uzņēmumā šis investors investēs? Nu, manuprāt, atbilde ir ļoti skaidra. Ok, paņemsim šos trīs maģiskos burts ESG. Mm-hmm. Man liekas, ka tas, par ko mēs šobrīd runājam, mēs lielā mērā runājam par uzņēmumu stratēģiju kopumā, kas tā kā ilgtermiņā arī veido uzņēmu vērtību. Tad mēs nonākam līdz tam maģiskajam burtam G. Varbūt padalīties ar savu pieredzi, ko šis governance nozīmē tādā labā nozīmē un kas ir, nu, teiksim, slikts piemērs mūsdienās. Nu, labs piemērs nu, saistībā ar pēdējām gada notikumiem. Labs piemērs ir, kad uzņēmums apzinās, kas ir sankcijas, uzņēmums rūpīgi pārbauda savus sadarbības partnerus, vai tiem nav attiecības ar sankcionētām valstīm vai sankcionētiem subjektiem. Un tas mūsu skatījumā ir viens no labas pārvaldības principiem. Nākamais, ko mēs skatāmies, ir uzņēmuma vadība, ir profesionāla, tā ir salīdzinoši ilgtermiņa uzņēmumā nemainīga, ir spējīga adaptēties izmaiņām un nav iesaistīta, piemēram, kādos korupcijas skandālos vai AML. Tas ir arī nākamais, ko mēs skatāmies. Un trešais mēs skatāmies, jo, kā jau Gunārs minēja, vai šim uzņēmumam ir šī te ilgtspējas stratēģija. Viņi var nebūt uz papīra, bet vai uzņēmums ir sācis domāt par to, jo es varu pateikt, ka mēs pašreiz esam veikuši aptauju, tu vien 90% no mūsu klientiem absolūti vēl neapzinās, kāds viņu faktiskais emisiju izlietojums tā kā kopējā mūsu sabiedrībā. Ok. Tu iedod tādu šauru skatījumu no bankas. Nu, tu man teici, ka man jārunā no bankas, es runāju no bankas. Varbūt nu, tā iedod tādu plašāku redzējumu par šo jautājumu. Plašākais būtu, kā kopumā kompānija tiek pārvaldīta, tātad vai ir pēc labākās prakses sadalītas lomas padomei, valdei, vai ir visas pareizās komitejas un teiksim, pārvaldības struktūras, gan eksistē, gan ir procedūras, gan arī tās procedūras strādā. Un šeit ir gan par finanšu uzraudzību, gan nefinanšu parametriem, tā skaitā ilgtspējas mērķu ievērošanu, uzstādīšanu, vai šīs procedūras tā kā ir labi strādājošas. Un, nu, teiksim, Latvijas gadījumā es teiktu, mums aizvien vairāk mēs redzam šo ļoti tradicionālo problēmu no korporatīvās pārvaldības, kur tomēr uzņēmumu īpašnieki piedalās menedžmentā, uzņēmumu vadīšanā, un tomēr diezgan daudz jaucas iekšā ikdienas darbā. Piemēram. Tā nav, teiksim, labākā praksa ar paaudžu maiņu. Mēs redzam, ka tas mainās, ir profesionāli uzņēmumu vadītāji, kur tiešām no labākās prakses ievieš attiecīgās procedūras attiecīgos uzraudzības un kontroļu mehānismu šajā uzņēmumā. Tas būtu nu, tāds viens papildus. Bet es tev oponēšanai varu pateikt, ka pašreiz, ja kādā no nozarēm ir krīze, un ja mēs runājam par vidēju līmeņu uzņēmumu, nevis par lieliem uzņēmumiem, kā tavējies, bet par vidēju līmeņu uzņēmumu, mēs no bankas puses redzam, ka tas ir pat šinī brīdī ļoti labi, kad ir īpašnieks to uzņēmumu, kad viņš uzreiz iejauc, ja tas ir ilgtspējīgi domājoši, tas ir īpašnieks, kuram ir profesionāli jau pieredze. Tāpēc, kad ir jāspēj ātri reaģēt. Bet tas ir tikai kā komentārs, ko mēs redzam tagad, kas notiek. Jā, es piekrītu. Jā. Spēja operatīvi reaģēt ir liels plus. Jā. Vai nu tas ir no uzņēmuma vadības vai īpašnieks. Tad to mēs arī izvērtējam, cik tuvu vai tālu ir uzņēmumu, ir īpašnieks vai vadība, lai spētu ātri regulēt procesus. Super. Tad rezumēt šo te governance jautājumu, tad skaidrs, ka jo sakārtotāks uzņēmums, vairāk pareizes ilgspēlējušas procedūras, jo gan viņš būs pelnošais, gan arī droši vien interesantāks priekš esošajiem un nākotnes finansētājiem. Ejam pie sociālā aspekta. Droši vien tas ir drusku varbūt netikt vērāms. Jūs skatījums uz sociālo aspektu, varbūt šoreiz sākam ar Gunteru. Nu, viens no elementiem sociālajā aspektā ir arī darbinieku vienlīdzība, tā teikt, dzimumu līdztiesību šajā
darba devēja kontekstā un arī atalgojuma samērīgums un vienādība attiecīgajā darba devējā, kas kopumā, es teiktu, rezumējas uz šī darba devēja kā darba devēja tēlu un talantu piesaist jebkuram uzņēmumam, jebkurā nozarē mūsdienās ir ļoti svarīgi. Šis ir maziņš elements, bet es teiktu, ka pietiekoši svarīgs šajā sociālajā pusē, kā uzņēmums uz to skatās vai vispār skatās, un vai ir uzstādījis mērķus un vai šos mērķus ievēro. Un atkal, ko tas dod ilgtspēju? Tas ilgtspēja nozīmē, ka šis uzņēmums būs konkurēt spējīgs kā darba devējs ilgtermiņā darbu tirgu. Ok, man liekas, ļoti skaidrs redzējums, varbūt var palīties ar jūsu pieredzi. Tas, ko es iepriekš teicu, jā, mums ir bijuši gadījumi, kad mēs esam atteikuši finansējumu ir kā ļoti labam uzņēmumam, bet ja mēs redzam, ka viņa vidējās algas ir krietni zem tās nozares tirgus līmeņa, mums ir bijis gadījums, kad mēs esam atteikuši tikai tā iemesla dēļ, ka mēs redzam, ka nu, tā nevar būt, ka tā alga ir tik ļoti proporcionāli mazāk nozarei, kas notiek. Un jā, tā kā mēs skatāmies darbinieku mainību, mēs skatāmies, kāda ir uzņēmuma darba devēja, kā darba devēja tēls, atkal kādas ir reputācija, uzņēmuma reputācija kā darba devējam. Un tas ir viens no lēmuma pieņemšanas punktiem. Droši vien, atkal tā kā rezumējot šo, man liekas, ka uzņēmuma vērtība lielā mērā ir ne tik daudz aktīvos, cik komandā, kas ar šiem aktīviem strādā. Un, ja nav tāda ilgspējīga pieeja šīs komandas gan attīstībai, gan ļaujot cilvēkiem justies novērtētiem, droši vien tas uzņēmums arī nevarēs pilnībā realizēt savu potenciālu. Nu, ne tikai potenciālu, bet es varu pateikt, nu, gadījumā, kad uzņēmumam notiek nopietnas problēmas, nu, ko tad mēs iesāksim ar tiem aktīviem, ar tām rūpnīcas iekārtām, jo tur nebūs tie cilvēki, nebūs tā profesionālā komanda, kas to visu varēs pārvaldīt. Tā kā tāpēc mums no bankas viedokļa ir ļoti svarīgi, kas pārvalda. Nu, iespējams, iepriekšējā mūsu Latvijas pieredzē 2008.–2009. Gadā, kad bankas pārņēma aktīvus, kuri bija bezvērtīgi, gan jau, ka kaut kāda atstāja zidāšanas par to, cik tas ir ilgspējīgi. Jā, tieši tā. Ok, nu, galā mēs nonākam līdz tām e-burtiņām, kas nosedz vidas jautājumus. Nu, kā jums šķiet, kas ir tās acīm redzamākās lietas? Tu jau pieminēji par šo te CO2 emisiju jautājumu. Ir vēl kaut kas, uz ko jūs skatāties, kas liekas tāds svarīgs aspekts, kam var pievērsties gan uzņēmēji, gan akcionāri, gan investori? Nē, nu tas ir, jā, Eiropas Savienības stratēģija, ilgtermiņa stratēģija, kāda ir Eiropas Savienība noteikusi. Tas nav tikai CO2 izmeši, tas ir arī virziens, piemēram, tavā biznesā, ko tu pārstāvi. Tas ir, kad mēs pieņemam lēmumu, mēs skatāmies, kāda ir Eiropas Savienība ilgtermiņa stratēģija uz pārstrādājumiem tieši materiāliem. Tas ir viens no piemērs. Tā kā mēs ļoti daudz pētam, ir ļoti daudz nezināmā pašlaik, bet šis gads mums ir vispār saprast, kas ir tas atskaites punkts, no kā mums ir jāsāk vērtēt, bet skaidrs, ka tas, kad bankas, es neteikšu, kad ilgtspējīgāks un vidē draudzīgāks uzņēmums varēs dabūt draudzīgāks nosacījums kreditēšanai, bet viņš noteikti būs prioritārāks nekā citi. Nu, protams, mēs esam bankas ļoti attīstītas ir nekustamā īpašuma finansēšanā, nu, tur gan ir skaidrs, kad mēs gribam to ārsertifikātu un to zemākos mēs ņemam ārā no portfeļa. Nu, principā, ja tev ir teiksim, īpašums, kas nav A, B vai kāds cits sertifikāts, tad diezgan liela varbūtība, ka viņi nevar ne pārdot, ne nofinansēt. Es teiktu, ka pašreizajā situācijā pilnīgi viennozīmīgi lielajās bankās tā būs ļoti liela problēma. Ok, tas tāds interesants aspekts, par ko aizdomāties. Un šī sertifikāta droši vien tāda, nu, tautai saprotamā valodā, tad, ja tev ir A sertifikāts, droši vien papkuru maksā maz, ja tev ir E sertifikāts, tad droši vien maksā ļoti daudz. Jā, tieši vienkāršā valodā izsakoties, jā, tieši tā arī ir, jā. Okay. Bet vēl gribēju pateikt, ka tas energoefektivitāte vai vide, te ir arī ļoti liels tas valstiskais pozicionējums, kur valsts grib attīstīties tālāk. Tā kā, bet nu, to droši vien Gundars var pakomentēt. Jā, es varbūt sākšu ar efektivitātes un energoefektivitātes uzsvaru, jo tomēr tam ir arī ļoti tieši ekonomisks efekts pašreizējos laikos. Mēs ļoti labi redzam uzņēmumu pelnīt spēju, kā tiek ietekmēta atkarībā no teiksim, viņu energoefektivitātes līmeņiem un ražošanas procesiem un vispār atkarībā no tā, ko viņi dara. Un kopumā dabas resursu izmantošana gan
pašos ražošanas procesos vai ikdienas darbībā vai arī gala produktā ir ļoti svarīgs jautājums, ko strateģiski jau tagad pārdomāt vai turpināt darīt tā kā līdz šim, ražot šādus produktus vai nē. Ja mēs paskatāmies uz autoražotājiem, nu, lielā mērā daudz ražotāji jau sāk skatīties, labi, nu, nebūs no naftas produktu, bet būs, teiksim, vegānais auto salons, teiksim, no dažādiem produktiem. Jā, un šādā virzienā, pat ja tas ir nedaudz dārgāk, tad, nu, daudz tomēr patērētāji pievērš tam uzmanību un arī tam varbūt tāds labs efekts. Un, protams, ka tas efekts būs lielāks uz tiem uzņēmumiem, kur pirmie šādus produktus ieviesīs un kur tā reputācija jau kā, teiksim, preču zīmēm, kā zīmoliem jau būs atpazīstama kā īpaši videi draudzīgi. Un patērētāji mūsdienās labprāt būvē, teiksim, savu vidi apkārt, jā, pērk zaļo enerģiju vai paši ražo vai kā tam līdzīgi. Man arī ir liels prieks, ka es pats ražoju savus enerģiju nedaudz un tērēju un varu auto uzlādēt ar to. Un, nu, tā pamazām ikdienā jau pārējot uz šo, es teiktu, arī uzņēmumiem ir šie mērķi jānosprauž un viņi jāievieš jau šobrīd. Tu pieskāries ļoti labai tēmai, tā kā pārēju uz tādu arī, nu, praktiskām darbībām, ilgspējīgiem produktiem, tas first mover advantage. Nu, es domāju, visi mēs ekonomiku kaut kur esam mācījuši, esam dzirdējuši, ja? Un man liekas, tieši ilgspējas kontekstā ir tāda dilēma, jo sanāk tā, ka šos produktus saražot, teiksim, no otrreizējām izēvielām ar alternatīvu enerģiju, nu, ir būtiski dārgāk, ja? Ja mēs paskatāmies, tomēr tas vidējais gala produkts, kuram ir kaut zaļais marķējums, viņš parasti ir būtiski dārgāks. Kā jums šķiet, nu, skatoties ar Latvijas makro, mikro vidi, vai ir kaut kādi labi piemēri, kur uzņēmumi ir startējuši viņa jomā, un viņi ir izcīnījuši un vietu tirgu, atzīts brands, un viņi jau šobrīd jau tā kā piedzīvo šos benefits no tā, ka viņi ir ilgspējīgs uzņēmums ar ilgspējīgiem produktiem. Laikam konkrētu piemēru ziņā es nevarēšu pieminēt un arī nereklamēšu kādu konkrētu uzņēmumu. Es varbūt no citas puses pakomentēšu, ka šis pirmā ieviesēja efekts ir ļoti pozitīvs, bet arī tādā ļoti kuriozā veidā es varu pastāstīt no investoru viedokļa. Mēs varbūt nedaudz pa daudz atklāšu, bet ir manā pieredzē bijuši investori, kur saka, nu, mums noteikti vajag ieinvestēt kādā ilgtspējīgā uzņēmumā, nu, kurš jau ir pirmrinnieks šajā jomā. Nu, mums nav tik svarīga tā pelnīt spēja šobrīd. Mūsu portfelī vajag šo vienu investīciju. Lūdzu, palīdziet mums. Es nezinu, vai bankās... Nē, uz to tagad visi investīcija fondi skatās, ka netik daudz cik tas uzņēmums, cik tur ir business case, bet ka vajag, ka viņiem tie ir priekš tās ilgtspējas stratēģijas, viņiem šeit Latvijā ir vajadzīgs šāds uzņēmums. Bet tas first mover advantage, nu... Banāls piemērs ir saules parki, protams, nu, tas, kā ir latviski, grid, pieslēgumi ir tik, cik viņi ir, nu, tad tie, kas ir pirmie lielie, kuriem ir tā pieredze, nu, tad tie arī dabūs to tirgu. Tas tāds spilgtākais pašreiz piemērs. Man liekas, tādā globālā kontekstā viens piemērs, kas man nāk prātā, ir Tesla, jo, teiksim, ja mēs pastāmies Teslas akciju attīstīt, nu, tur ir kā trūks loģikas, jā. Ja mēs salīdzinām, relatīvi uzņēmums, kurš ražo nelielu skaitu automašīnu, vērtīgāks nekā, piemēram, Toyota, kas ražo tur tūkstošiem automašīnu. Zini, tas stāsts vēl nav beidzies, tāpēc, ja es tajā autoindustrijā esmu diezgan ilgs gads bijis, un es jums visiem saku, un kas, ko tagad Eiropa dara, tas ir nākamais būs ūdeņredzes, un mēs to redzēsim, un viņš atnāks ļoti strauji, un Teslai tur nav nekāda varianta pašreiz, bet tas ir, nu, cits jau business case. Tu, starp citu, pieskaries ļoti interesantai tēmai ūdeņradiem, jo, ja mēs skatāmies uz alternatīvu enerģiju visām problēmām un pieslēgumiem tirgumu, tad manā skatījumā tā ūdeņradis kā energo avots tuvā nākotnē būs viens no tādiem arī galvenajiem veidiem, kā īstenībā balansēt šīs enerģētikas jaudas, jo
vējš pūš tad, kad viņš pūš, saule spīd pa dienu, un mums tā kā salīdzinoši mazai valstī tomēr kaut kā ir jāizbalansē šīs te nevienmērīgās enerģijas piegādes. Un, mēs pazemies to, kas notiek globāli, tad par ūdeņrādi ar vien vairāk arī runā ne tikai mašīnu kontekstā, bet arī kā tāda balansēšanas energojauda kontekstā. Valsts kontekstā noteikti, jā, un arī es domāju, ka mūsu valsts, mēs domājam, bet zinu, par to domā, un Latvija Energo par to domā. Es ticu tam, ka tā ir daļai nākotnē, vismaz Eiropas nākotnē noteikti, jo mums tieši kā tu teici, jā, mums saule ir tik, cik viņa ir, un vējš arī tik, cik viņš ir. Un šis enerģijas uzkrāšanas jautājums ir ļoti aktuāls gan tādā kopējā sistēmas līmenī, gan mājsaimniecību līmenī, ja tā var teikt. Un, protams, ūdeņrads ir viena no tehnoloģijām, kur vēl nav pilnīgi jāatdzīst, tur vēl ir ko pilnveidot. Nu, man pašam patīk ar gadžetiem spēlēties un, tā teikt, enerģijas uzkrāšanas jautājumu mājās es papētīju, tā skaitā ar uzglabāšanas ierīcēm, kas ir litī, metāla polimēra baterijas, etc., bet viena no alternatīvām, kas Austrālijā jau šobrīd ir pieejama, ir faktiski tāda maziņa ūdeņrāža fuel cell, kā leduskaps izskatās, savus 20 kWh elektroenerģijas var mājās uzglabāt. Nu, tā tehnoloģija līdz mājsaimniecībām arī kaut kad droši vien atnāks. Tā kā virziens ir iespējams. Bet ja mēs vērtējam to, kādā ātrumā pēdējā 10 gadā ir attīstījušās tehnoloģijas, nu, kaut vai tieši paši saules parki, tad droši vien ir pilnīgi skaidrs, ka, ja, man liekas, saules baterijas Latvijā uz jumta nonāca, nu, salīdzinoši 10 gadu vēlāk nekā Eiropā viņas bija, tad droši vien tāds ūdeņradis pie mums nonāks daudz ātrāk nekā vidējā Eiropas mājsaimniecībā. Un saules baterijas, kā jau tu droši vien zini, nav tik ļoti viennozīmīgs stāsts, jo jautājums par to, kā viņas utilizēt pēc 20 vai 30 gadu kalpošanas perioda, ir ļoti interesants jautājums. Nu, vēl jau arī jautājums, vai viņš kalpos 10, 20 vai 30 gadus arī, man liekas, par šo nav vienprātības, jo visas jaunās baterijas ir arvien efektīvāks un lētāks. Katrā ziņā, man liekas, tāds interesants nobeigums mūsu sarunā, jo, man liekas, tieši pagājušā gada kontekstā mēs visi izjūtām to, cik ārprātīgi dārgi ir šī konvencionālā enerģija, ja mums jādedzina gāze. Un kā šī diskusija par alternatīvu enerģiju un zaļo enerģiju bija tik jaudīga, ka, man liekas, ir 12 vai kaut kādu tūkstošu pieslēgumu gadu laikā šiem saules baterijām uz mājas jumtiem. Un, ja mēs pastāmies apakaļ uz uzņēmiem, rezumēju šo diskusiju, es teiktu, ka katra uzņēmēja rokās ir faktiski pilns instrumentu klāsts izvēlēties, kā viņš pārvalda uzņēmumu, kādas ir uzņēmuma prioritātes, stratēģijas, un, acīm redzot, konsultanti var palīdzēt. Tiktu šiem jautājumiem galā bankas arī ieņem arvien lielāku tādu konsultantu lomu šajos jautājumos. Un kā saka, ja nepakļausies padomiem no malas, tad tas tā pātaka principā būs problēmas piesaistīt finansējumu. Jā, tieši tā, kā tu pareizi pateici, nevis pātaka šī gadījumā. Lieliski. Paldies jums par šo sarunu. Es ceru, ka katrs paņemsim kaut ko vērtīgu un mainīsim arī savā ikdienā no šī. Paldies, Māri. Paldies. Paldies, jā. Jā. Paldies.